Mani sauc Laura Saulīte. Man ir prieks tevi redzēt atkal manā YouTube kanālā. Pēc video noskatīšanās noteikti nospiedi subscribe un like. Pie mums šodien ciemos ir geštalt terapeite Līva Spurava. Tu esi bloga Womanly Vibes radītāja un geštalt terapeite. Pastāst vairāk par to, kas tas ir par psihoterapijas novirzienu. Ja es pareizi saprotu, tas ir psihoterapijas novirziens. Kas ir geštalt terapeite? Jā, es esmu gandrīz, bez viena maza solīša esmu geštalt terapeite. Tas ir psihoterapijas novirziens. Un psihoterapija vairāk ir tāds nosaukums ļoti daudziem novirzieniem kopā. Un tātad es esmu viena novirziena pārstāve. Tas ir humanistiskais novirziens. Tas nozīmē to, ka Es kā terapeits aktīvi piedalos sesijā, es dalos arī ar kaut kādām savām sajūtām, mēs veidojam attiecības ar klientu un tieši veidojot attiecības es pētu kā terapeita, kā tieši, kur šīs te problēmas rodās šajās te attiecībās arī ārpusē. Jo tas, kas notiek mums sesijā kopā ar klientu, notiek viņam dzīvē arī ārpusē. Nu tā, es nezinu, vai es skaidri paskaidroju. Bet tu pievērsies kaut kādām konkrētām dzīves jomām, vai tas kaut kā, jo būtībā es šobrīd neredzu tādu īstu atšķirību starp vienkāršu psihoterapiju. Tā nav īpaši neatšķirās, tas ir vienkārši kaut kādi instrumenti, kaut kāds veids, kā mēs geštalt terapeiti strādājam. Un nē, un tās noteikti nav atsevišķas jomas. Es pat esmu sapratusi, ka man priekš sevis ir kaut kādas mīļākās jomas, ar kurām es tad arī izvēlos vairāk strādāt. Jo pienāk tāds brīdis, kad ir jāizvēlās kaut kāds savs novirziens. Nevar aptvert visas jomas, kuras varbūt gribētos. Nu lūk, un jā, tas ir vienkārši veids, kā es strādāju. Es ienesu arī sevi. Manas sajūtas, manas iekšējās sajūtas arī ir kā darba instruments sesijā. Kā es saku, es ar padomiem nedalos un es nestāstu, kā ir jādzīvo, bet es palīdzu klientam vairāk apzināties, kas notiek ar viņu pašu, lai viņš tālāk var izlemt, kā rīkoties un kā dzīvot. Tu nu pati salīdzinot, nu pati nosvinēji savu 34. dzimšanas dienas, tev apsveicu, novēlot, bet apsveicu. Kā tu izdomāji vispār pievērsties psihoterapijai, jo es pieļauju, ka šī nebija tev pirmā profesionālā izvēle? Nē, tā nebija mana pirmā profesionālā izvēle. Es mācījos, kā jau visi tie laikā, vieni gāja uz juristiem, otru gāja uz ekonomiku. Nu, tad es biju uz ekonomiku, tāpēc, ka man vēsture nepadevās. Un nu, tā tik apzināta bija mana izvēle, pirmās profesijas izvēle. Bet vēlāk pabeidzot augstskolu, es sapratu, ka es negribu strādāt šajā jomā. Man viņa nav saistoša. Visi darbi, kurus es uzsāku strādāt, es sapratu, ka man liekas, ka tas ir vienkārši vēl iztērēt laiks. Tam brīdim man tā šķita. Un paldies manam vīram, ko es nesen pavisam biju satikusi, tad viņš man teica, kāpēc tu nedari to, ko tev gribas darīt. Es saku, es vēl nezinu, ko es gribu. Viņš saka, nu tad meklē. Ej prom no darba un meklē. Un es atceros, tad tie bija, cik man bija gadi, 22, man liekas, 23, kad es sāku šos meklējumus, bet es sapratu to, kad iet un strādāt ar papīriem kādā birojā vai ofisā tiešām nav man. Un tad es sāku sakot tādu vairāk tā kā savai sirdsbalsī. Un es sāku veidot sieviešu atbalsta grupas. Tagad es saprotu to, ka tas viss bija vajadzīgs man nu, es vēlējos pati palīdzēt sev. Un kaut kā, jā, un tad tieši sākās viss ar blogu, ar pirmo blogu Womanly Vibes. Šis nosākums tapa pāris sekunžu laikā. Man liekas, ka šķiet Vibes vēsturisks. Es viņu vairāk nelietoju, bet viņš man bija daudzas gadus. Un tur es sāku dalīties ar savām sajūtām, ar savu dzīves pieredzi, nu, cik nu viņa man tā kā bija. Es sāku uzdot ļoti daudz jautājumus par attiecībām, kas ir attiecības, kādas viņas ir, jo man tāda īsta piemēra nav bijis. Un es biju satikusi savu topošo vīru, un es vairāk par
mammas lomu blakus vīrietim nebija redzējusi. Un es sapratu, ka tas īsti nav tas, ko es gribētu, bet savādāk es neprotu. Un, nu, lūk, un viss sākās ar to, ka man pašai bija kaut kādi daudz jautājumi, kurus es nevarēju sev atbildēt. Tādā veidā es vācu kopā vairākas meitenes, kas sākumā bija mans draudzenes, pēc tam draudzeņu draudzenes, pēc tam paziņas, paziņu paziņas, paziņas un aizgāja diezgan tādā plašā lokā. Un mēs sākām reizi nedēļā satikties. Bija vēl tāds uz Pulkvežu Briežu ielas kafēnīca Kid kaut, kaut kādu laiku atpakaļ. Un, un tad tā bija tā vieta, kur es... kur mēs satikāmies, tur jau zināja visi mani oficianti un mūsu tēmas, par kurām mēs runājām. Un, jo savu telpu nebija, es īrēt arī nevarēju atļauties, un tāpēc, kad grupas mēs taisījām, es taisīju patiesībā gan bez maksas, tikai tik, cik tur rēķins pa kafiju tika apmaksāts vai kaut kas tam līdzīgs. Un, nu, tā es sāku. Tādā veidā, kādi nepilni divi gadi pagāja, un es sapratu, ka man trūkst instrumentu. Mēs trūkst instrumentu, un mēs runājam, mēs tikā kopā raudājām, kopā smējāmies, kopā ķiķinājām, un, un, un es sapratu to, lai vadītu tālāk šādas grupas, man vajadzētu kaut kādu izglītību. Jo viņas patiesībā bija tādas, nu, mēs vienkārši kopā sievietes, meitenes toreiz sanācām un, un runājām par mūsu aktuālām tēmām. Tad tu esi pati pārgājis pie mani nākamā jautājuma, un man šķiet, tad sanāk, ka tu esi izcils piemērs tam. Mēdz teikt, ka psihoterapija, vispār psiholoģija izvēlas studēt cilvēki, kuriem pašiem ir visvairāk problēmu un jautājumu. Jā, 100%. Es pilnīgi piekrītu. Manu profesiju, es savu profesiju sāku mācīties jau diezgan apzināti ar domu, ka tas ir man. Kad man nebija tāda izteikta vēlme, ka es ļoti vēlos palīdzēt cilvēkiem. Man patika grupas, es ļoti daudz sev ieguvu. Es redzēju, ka es varu vadīt šādu veidu grupas, bet, bet tas noteikti nebija pirmajā vietā, tāpēc, ka es gribu palīdzēt cilvēkiem, tāpēc, ka es gribu padarīt sabiedrību labāk. Nē, man bija vajadzīga palīdzība. Man pašai bija ļoti, ļoti vajadzīga palīdzība. Un, Un jā, pirms es sāku mācīties, es sāku iet pie psihoterapeita, kas to šos 10 gadus atpakaļ vēl bija pavisam nepopulāri. Un, un kad es stāstīju draudzinēm, kad es eju, viņas visas ar tādu ļoti neusticīgu aci uz mani skatījās par to, kad, ko es tur vispār meklēju un kas man ir vainas un vai taču tev ir slikti. Es saku, nu, man nav slikti, es vienkārši ir lietas, kuras es gribu zināt dziļāk. Un, Un tad, patiesībā, mana pirmā psihoterapeita bija tā, ka Līva, tev jāiet mācīties. Es to saku, okay. īpaši neskatoties dziļāk, kādas ir iespējas, pirmā iespēja, kas man nāca pretī, to es paņēmu, un tā bija geštalterapija toreiz tajā brīdī. Jo, jā, jo vēlāk es atklāju, kad es esmu stāvoklī, jo es iestājos, tagad es vēl nebiju. Bet es sapratu, ka gluži braukāt uz Krieviju, ko man toreiz piedāvāja, es negribu. Nu, ka tas varētu būt bišķiņ par grūtu. Nu, lūk, un patiesībā es ļoti, ļoti priecīga, kad es izvēlējos šo novirzienu. Jā, tas man tiešām pašai ļoti daudz devis. Pamatā sev. Ir pagājuši 10 gadi. Es pieļauju, ka Kids restorāns vairs nav aktuāls. Kids restorāns sarunas. Kur tevis šodien var sastapt vai kur pie tevis var vērsties? Un kas ir tās tēmas, kuras vai attiecības, partneru attiecības ir tas galvenais, ko tu šobrīd palīdz cilvēkiem risināt? Nu, tā ir mana tāda senākā un mīļākā tēma. Tas, tā, šīs te partneru attiecības bija tas iemesls galvenais, kāpēc es vispār... sāku rakties sevī dziļāk. Man toreiz ļoti, ļoti gribējās attiecības. Es biju, man bija tāds, ja citiem cilvēkiem ir mērķis izveidot karjeru vai vēl jebkādu savādāku mērķi, man bija galvenais ģimene. Man bija ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, lai man ir laimīga ģimene. Un tas bija pamatu, tas pamata motivators, kas man lika, sāka likt to visu iet, pētīt un darīt. Bet, protams, šo gadu laikā man pienākušas klāt ir vēl arī citas tēmas, par kurām man ir, man šķiet ļoti interesanti ir gan runāt, gan viņas izzināt. Tā kā jā, tā ir mana pamata tēma, ar kuru pie manis noteikti var griezties,
Bet šobrīd nekas publiski nenotiek, jo es sapratu, ka man patiesībā ir milzīgas bailes uzstāties publiski. Arī grupas no manas ļoti daudz enerģijas paņem, tāpēc es tādā saudzīgajā režīmā šobrīd esmu. Tas ir vai nu kaut kas tādā video formātā, sarunas formātā, ko es pārsvarā daru savā Instagramā, arī caur kaut kādiem rakstiem. Vai arī tālāk tad ir privāti. Bet privāti, diemžēl, man ir diezgan liela rinda, kas stāv un gaida pie manas konsultācijas, kas paldies. Tas man tiešām ļoti, ļoti iepriecina, ka tā ir, bet es saprotu to, ka es nevaru visus paņemt, kur gribētu atnākt pie manas. Bet tev ir kabinets, kurā tu pieņem cilvēkus jā. Un vienkārši gaidītāja rinda ir jā, iekrājusies. Ir iekrājusies gaidītāja rinda, bet ir mans telpas, šis sapnis arī piepildījās man. Mazliet kā vairāk kā gadu atpakaļ, kad ir mana vieta, kas ir tikai mana un kur es jūtos kā mājās un gribu, lai arī cilvēki, kur atnāk, tad jūtos pie manis kā mājās. Manuprāt, vēl aizvien daudziem ir dažādi stereotipi saistībā ar psihoterapiju. Daudziem šķiet, ka psihoterapeits ir tas, kurš atrisinās visas tavas problēmas, vai arī, kā tu iepriekš minēji, ka draudzenes tev prasīja, vai kaut kas ar tevi nav kārtībā, ja tu izvēlies apmeklēt psihoterapeitu. Kas ir tās pamatlietas, kas cilvēkiem ir jāsaprot, ko viņi var iegūt no terapeita un kāpēc ir vērts vispār apmeklēt? Es tieši vakardien iemiegot domāju par šo jautājumu, kad ir radies tāds priekšstats, ka vismaz šobrīd, agrāk bija ļoti daudz stereotipu, kas, protams, velkās līdzi par to, ka tas ir vajadzīgs tikai trakajiem. Un vai tad tev ar dzīvi kaut kas nav kārtībā, paskaties, vesels ir, darbs ir, es nezinu, kas, nu, kāda tur depresija, ko tu tur izdomā. Nu, piemēram, šobrīd tie apstākļi tiešām ir mainījušies, un es redzu to pati pēc sevis, tā kā diezgan ilgi jau atklāti par šo tēmu runāju, es redzu, cik ļoti šobrīd tā augsne ir izsalkusi pēc šāda veida zināšanām, pēc šāda veida palīdzības, bet ir redusies iespējams tāda otra galējība, tā doma par to, ka tu aiziesi pie psihoterapeita un tagad pēkšņi mēs parunāsimies un viss atrisināsies. Viss atrisināsies, iespējams, terapeits man pastāstīs, kā man jādzīvo, viņš man pastāstīs, iedos kādu recepti, viņš taču zina. Vai arī tas, tā doma, kad terapeits patiešām visu zina, viņš spēja tik galā ar pilnīgi visām problēmām. Un nē, šeit es gribu teikt, nē, viņš nezina visu, viņš netiks galā ar visām tavām problēmām. Ļoti liels darbs būs jāiegulda pašam. Terapeits tikai palīdz izgaismot tās kaut kādas tumšās vietas, kurās bēlas vienam pašam skatīties. Nu, cilvēkam ir iekšēji kaut kādas vietas, kurās viņam tiešām ir bēlas ieskatīties, jo tur var būt kaut kas šausmīgs, kādas atmiņas, kuras negribēs atcerēties kādas sajūtas, kuras negribētos pieredzēt vairāk. Un terapeits palīdz ar tādu kā lukturīti, ejot pie rokas, paskatīties, kas tur ir tik traks. Vai ne? Kad apgaismo to vietu, vairāk tik traks nešķiet. Bet tas bardaks jau būs jākārto pašam. Es iznāku ārā no piemēram, no terapijas kabineta, es saprotu to, ka man jau pašam ir jāmaina tas viss, tajā situācijā, kurā es dzīvoju. Tas nenotiks vienkārši tāpat vien. Es aizgāju parunāties, es kaut ko sapratu, un tagad pēkšņi ārā viss mainījās. Tāds nenotiek. Manuprāt, arī ir svarīgi saprast, ka tā nebūs vienreiz. Tas ir darbs ilgstošs. Noteikti nē. Tāpēc tik ļoti populāri vienmēr bijis, un arī tagad es redzu, ir tādi ātri maratoni. 1, 2, 3 mēs tev sakārtosim. Un cilvēki patiešām atsaucās un ļoti aktīvi iesaistās, jo viņam gribas ātri, nesāpīgi, bet diemžēl tas nav paliekoši. Un viss tas darbs, viss tās pārmaiņas, viņas ir ilgas, viņas ir grūtas, un bieži vien šķiet, ka tās pārmaiņas par nenotiek. Un ko es visu šo gadu esmu darījis, tāpat es dzīvoju tur, kur es dzīvoju. Un, jā, tas ir tāds terapijas process, viņš nekad nav viegls, bet viņš ir paliekošs. Tas ir tas, kas ir paliekošs. Nedaudz pārslēdzoties citu tēmu, es sociālajos tīklos pamanīju, ka tu esi arī kādu
neilgu laiciņu uzturējusies Ņujorkā. Jā. Kā tu tur nokļuvi, ko tu tur darīji un kas tev lika atgriezties? Jā, stāsts tā liela daļa patiesībā, nu ne liela daļa, bet kā pāris gadi kopā ņemot visu to laiku, cik es dzīvoju Ņujorkā, ir bijis tāds diezgan jā, tāds manis veidojoša pieredze, tie bija apmēram jā, kā 2 gadi kopā, cik es pavadījis Ņujorkā. Sākās ar to, kad dzīvo man krustmāte ar ģimeni dzīvo tur. Un man bija, man liekas, 16 gadi, kad es pirmās reizes sāku braukt vienkārši pa vasarām uz turieni. Ciemos pie viņiem, tad kaut ko bišķiņ piestrādāt, kad vajadzēja. Nu, lūk, un pabeidzos arī skolu, vidusskolu, un aizbraucu vienkārši uz pusgadu, tas bija tas atļautais. Vienreiz uz pusgadu aizbraucu, pēc tam atbraucu atpakaļ, sāku šeit mācīties, un pēc tam paņēmu akadēmisko un devos atpakaļ uz turieni. Un man liekas, nu, šoreiz tā kā jau uz visiem laikiem palikšu tur, jo man ļoti patika tā enerģija, man ļoti patika tā tas ātrums, tā sajūta par to, kad sapņi piepildās, vai ne? Tā mēdz teikt. Bet patiesībā tā vide ir ļoti, ļoti skarba. Bet kaut kas man tajā visā ļoti fascinēja, un es taisījos mācīties. Es taisījos tur mācīties, es iestājos augstskolā. Es varēju šos te kredītpunktus, ko es Latvijā biju saņēmusi, es varēju turpināt mācīties. Un man bija viena jāatbrauc uz Latviju nokārtot papīri. Studenta vīzai, un es satiku savu vīru. Tāds, man liekas, bieži vien noteikti. Tipiskais stāsts. Tipisks stāsts, jā. Un tad es sapratu, kad man šeit patiesībā ļoti labi. Man tur ļoti patīk. Tur ir, es vēl projām tagad sapņoju ļoti aizbraukt uz turienu uz kādu vismaz pāris mēnešiem. Ko tev iemācīja šī pasaules metropola? Gribas teikt, viss ir iespējams. Ļoti klišīski. Bet Ņujorkā es piedzīvoju tādas lietas, kuras dažiem iespējams sapņos pat nav rādījušās tieši. Kaut vai tās lietas, kas toreiz bija aktuālas, tās bija, piemēram, ballītes ar tādiem Hollywood zvaigznēm, piemēram, sēdēt pie viena galda Leonardo DiCaprio, piemēram, kas man vienkārši likās, nu, kad es tiešām sapņoju. Un, protams, paldies toreiz manai draudzenei, kas mani tur visu dabūja iekšā. Man bija tāda labākā draudzene toreiz tur, ar ko mēs ļoti daudz laiku pavadījām, un viņa patiesībā man parādīja to pasauli, ko es šeit Latvijā nebūtu varējis ieraudzīt. Un man likās, un tiešām šādi cilvēki dzīvo, un tas ir tas, ko viņi dara, un kā viss notiek. Bet, protams, kad bija tur arī tā ēnas puse tam visam, bet, nu jā, es domāju, ka vienkārši pieredze man ļoti liela iedeva. Nu tādu, un varbūt skatu plašāku, bet konkrēti izdalīt tagad, ko tieši es esmu turienes paņēmusi, es nevaru. Man liekas, ka drīzāk tā ir kaut kāda daļa no manis. Ja? Nevis, ka tā ir pieredze, bet tā pieredze jau kļuvusi tā kā daļa no manis. Un es to ļoti foršo kņudošo sajūtu, ka viss ir iespējams. Man liekas, es esmu noķērus tur, un es esmu paņēmusi viņu vienkārši no turienes un turpinu ik pa laikam viņu piedzīvot. Nu tā. Pastāst lūdzu par projektu, kas tapu sadarbībā ar mani ļoti mīļo rakstāmlietu un dizaina veikaliņu Manila. Sadarbībā ar viņiem tev tapa divu veidu kārtas. Jā. Mīlu sevi un viņš un viņa. Jā. Kā radās šī ideja un kas tas ir īsumā? Es jau sen esmu sāku rakstīt grāmatu. Bet nekādīgi viņu nevaru pabeigt. Un Linda no Manilas man uzrunāja. Viņa teica, Līva, es gribu kaut ko izveidot kopā ar tevi. Es teicu, davai. Un patiesībā tas tapa ļoti, ļoti ātri. Tas tapa ļoti organiski. Un
visi materiāli, kurus es saliku šajās te kārtīs, man jau gandrīz bija visi izveidoti priekš grāmatas, priekš kaut kādas nodaļas. Tā kā es tikai smuki sagrupēju to visu pa kārtīm un devu Lindai tālāk drukāt. Un, nu tā, tas bija pirmais, tas bija pagājušo, ne šajos Ziemassvētkos, bet pagājušo Ziemassvētkos tapu mīlu sev kārtis. Un toreiz man bija ļoti, ļoti aktuāla tēma par sevi, konkrēti par sevi, arī, protams, attiecību ietvaros, bet, nu, jā, mēs nevaram būt laimīgi attiecībās, ja mēs nevaram būt laimīgi paši ar sevi, un bija ļoti daudz jautājumu, gan man pašai, gan maniem klientiem, gan arī maniem sekotājiem sociālajos tīklos, un šī tēma guva milzīgu atsaucību, un man liekas, okay, grāmatai varbūt es neesmu gatava, bet kārtīm gan. Un es izveidoju tādu kā nelielu ceļvedu sevī ar pirmajām kārtīm, jo tās kārtas ir 12 nedēļām, katru dienu pa vienam tekstiņam, pārdomām, un tad nedēļas beigās pa uzdevumam. Ā, tur ir arī uzdevumi, jā, ko tu pildot, nedēļas beigās, varēji... jā. Vairāk sevi iemīlēt. Jā, un mēs viņus nosaucām par izaugsmes kārtīmi, tas nav vienkārši tikai tīri kā informatisks materiāls, bet tas ir arī, ja sakot instrukcijām, norādēm, tad es domāju, ka noteikti mēs varam viens otram, bet sev nokļūt tuvāk. Un viņš un viņa savukārt, tas ir domāts pāri? Pāri, jā. Un arī to uzdevumu viņa pilna tā kā... Viņi var pildīt kopā, bet viņi var pildīt arī atsevišķi. Es veidoju tās kārtas, lai viņas var pildīt ne tikai kopā, bet lai viņas varētu pildīt arī atsevišķi partneris no partnera. Protams, uz jautājumiem atbildēt, tur arī diezgan daudz jautājumu iekšā, kas būtu kuras būtu vēlams atbildēt tieši pārim kopā un diskutēt par tiem, bet tur ir uzdevumi un neliela informatīva arī grāmatiņa iekšā, par pāru psiholoģiskiem uzdevumiem. Un, nu, lūk, un, šu, jā, un šīs pēdējās kārtas tika veltītas pārim. Un, var gaidīt trešo izlaidumu? Nu, padomā ir trīs lietas, labas lietas. Ir padomā, nu, mēs izdomāsim noteikti, kad paies atkal laiciņš, un parasti vasarā mēs sākam sarunas par to. Tā kā es jau Lindai minēju, viņa tā saka, tā vai. Nu, tad redzēs, kā mums būs arī ar trešo izlaidumu, jā. Ar tavu atļauju es gribēju nolasīt izrāvumu no tava bloga. Labi. Es esmu dzirdējusi apgalvojumu, ka mēs šodien kļūstam aktīvi, domājot par savu emocionālo dzīvi, jo beidzot ir pienācis laiks, kādam dzimtā to sākt darīt. Sākt risināt sen radušās problēmas, ar kurām netika galā mūsu senči, un tās tika nodotas tālāk no paudzes paudzei. Kā tev šķiet, vai mūsdien cilvēks pārāk brīžiem daudz savī nerokās, vai tās problēmas, kas mums ir šobrīd, vai mēs vienkārši neceņšamies novelt uz kaut kādiem bērnības traumām vai senču mantojumu? Jā, un tā ir vēl viena lieta. Lasīt citādi, es domāju, vai tiešām es esmu to rakstījusi, bet kaut ko tādu atceros, tas bija sen. Jā, tas ir, tā ir vēl viena lieta, kad... Man gribētos teikt, ka mēs apkārt esam ļoti daudzi no mums tiešām emocionāli nenobrieduši un nepieauguši cilvēki. Esam palikuši tādā kādā no bērnības stadijām un tad pieaugušā ķermenī iekšā tāds maziņš bērniņš, kurš, ja kaut ko neiedod, iesita kāju pa zemi, saka, iedod, es taču gribu. Nu, lūk, un šādi te mēs cenšamies veidot attiecības un strādāt un kaut ko darīt. Un līdz ar to... Ja es esmu, piemēram, neesmu pietiekami emocionāli nobriedusi, tad es saprotu to, piemēram, kādas mani problēmas, un lai neuzņemtos uz atbildību, es varu viņus novelt uz saviem vecākiem, piemēram, un pateikt, es taču neko nevaru darīt, man vecāki to ar mani darīja. Bet man ļoti, ļoti patīk geštaltterapijā tāds teiciens, kad es nevaru iesākt neko ar to, kā tad bija. Es nevaru mainīt to, kā pret mani izturējās un kā mani audzināja, bet es varu darīt kaut ko ar sevi šodien, ar to, kāds es esmu izveidots.
Nu, tā doma ir tāda, kad es atgriežu atbildību pati atpakaļ sev par savu dzīvi. Jā, okay, es saprotu, ka man ir vesels čemodāns, piemēram, aizmugurē ar krāmiem un nevajadzīgām lietām, bet es varu izdomāt, ko šobrīd ar tiem krāmiem darīt. Kā iemācīties ar viņiem sadzīvot, vai kurus krāmus, es nezinu, atdot kādam tālāk, no kuriem atbrīvoties, kurus vienkārši nospodrināt un savest kārtībā. Tā kā, jā, mēs esam katrs ar lielu bagāžu no pagātnes. Vieglāk it kā šķiet, kad vainot būtu tieši savus vecākus un vecvecākus un vēl dzimtas uz aizmuguri atpakaļ, Bet tas ir tikai tāds īslaicīgs apmierinājums, jo tad, kad es emocionāli esmu kā bērns, es nevaru brīvi izvēlēties. Es nevaru izvēlēties, kā dzīvot. Es esmu tāds kā apstākļu upuris. Un būt tādam apstākļu upurim patiesībā ir diezgan bezspēcīgi. Līdz ar to, jā, ir ļoti daudz cilvēki, kas šo te atbildību neuzņems uz sevis. Tāpēc, kad iespējams viņiem nav resursu, iespējams viņiem nav pietiekams informācijas, viņiem nav šis emocionālās briedums, viņi dzīvo vainojot citus vecākus, apkārtējos cilvēkus un, es nezinu, vēl kādu. Bet, nu jā, gribētu teikt, atkal terapija, atkal ceļš pie sevis, ja nav iespējams šo bagāžu izrakņāt pašam, tad, man liekas, terapeits ir fantastisks palīgs un atbalsts šajā ceļā, lai es saprastu to, ka, okay, jā, vienkārši mani vecāki tiešām nevarēja citādāk. Viņiem, piemēram, bija ļoti smagi dzīves apstākļi vai viņiem bija pilnīgs informācijas trūkums un tā tālāk. Es varu turpināt vainot viņus, bet tajā pašā laikā es varu arī kaut ko darīt ar to visu, kas man ir iedots. Un mums katram ir iedots. Mums katram ir bagāža. nav neviens cilvēks, kurš būtu bez bagāža, bez ievainojumiem, bez kaut kādām sāpīgām atmiņām. Tu ar vīru apmeklē arī pārterapiju. Ja. Jūs kaut kādā ziņā cenšaties caur savu pieredzi to popularizēt. Man Ja. Arī iepriekš uz sarunu ir nākušas dažādas sievietes, kuras ir atklājušas, ka viņas apmeklē pārterapiju. Bet ļoti daudziem sabiedrībā vēl aizvien valda stereotips par to, ka pārterapija, nu, tas ir tas pēdējais, pie kā vērsties īsti pirms attiecību izīršanas, jo, ja jūs paši vairs netiekat galā, tad jūs piesaistat speciālistu. Jā, lai palīdzētu sadalīt bērnus un mantu. Jā, parasti šādi. Tas, manuprāt, ir daudz jau par vēlu. Tas ir daudz par vēlu. Un arī no šī fakta es noteikti neesmu kautrējusies, jo, man liekas, tas ir tik fantastisks resurs un kāpēc cilvēki kaunās par to runāt. Un vēl zinot to, ka reti kuram patiešām bijis tāda veiksmīgu attiecību pieredze vecāku ģimenē, jo mēs modulējam to, ko mēs esam redzējuši. Un ja mēs esam redzējuši, ka māma ir tāds tipisks modelis, sieviete ir tā, kas uzņemas visu saviem pleciem, bet tēti sēž dīvānā un neiesaistās nevienā, piņemsim, ikdienas aktivitātē, kur nu kādā sarunā vēl. Tad mēs paņemam tieši šo pašu un nesam uz savām attiecībām un gribot, negribot, izveidojam tieši šādas pašas attiecības. Un pārterapija, tad tālāk jau ir tāds manā skatījumā nākošais solis pēc savas terapijas, kad mēs mācāmies mīļi darboties viens ar otru, mēs mācāmies konstruktīvi runāt par lietām, kas mums sāp, mēs pārmācāmies kaut kādus greizus attiecību modeļus, ja mums ir, jā, ja mēs esam iemācījušies nevis runāt par savām sajūtām, bet noslēgties ar tām, cerot, ka tās izgaisīs, tad agrāk vai vēlāk attiecību starpā viņas tāpat tās par sevi liks zināt. Un konstruktīvi, jā, risināt kaut kādas situācijas. Un mēs aizgājām uz terapiju, tad, kad mums piedzimā otrā meitiņa. Tā bija pēc katra bērna nāk tāda attiecību krīze. Un es sapratu toreiz, kad kaut kas nav. Es nevaru saprast, kas notiek, bet kaut kas nav. Protams, iniciātori biju es, bet nu, man vīrs jau ir, viņš ir pieredz, viņš šiek, okay, ejam. Mēs aizgājām un ir 3,5 gadi gandrīz bez pārtraukumiem. Tikai tik, cik vasarā pāris mēneši. Pastāst, kā jūs iepazināties? Augstskolā. Viņš patiesībā
te, kad es atbraucu atpakaļ uz Latviju, sakārtot dokumentus, bija man draudzene, kas, ar ko mēs mācījāmies, viņas tika, es ļoti, ļoti ilgojos pēc tevis, Līva. Varbūt tomēr šo mēnešu laikā, kamēr tu esi šeit atnāc uz augstskolu, varbūt viņi var te paņemt atpakaļ. Viņi ļoti gribēja, lai es paliek atpakaļ tepatās Latvijā, lai es nedodos atpakaļ uz Ņujorku. Un es teicu, ok, bet tad uz vakaru nodaļu, jo es kaut ko gribu darīt pa dienu, pa dienu mācīties es negribu, ejam uz vakaru nodaļu, paskatīties tīri, kā būs, jo man likās, es atgriezīšos atpakaļ. Un jā, un tad pirmajā dienā nē, bet es atceros, kad es savai Amerikas draudzinē, viņa prasīja, nu, kā ir ar čaļiem, es saku, bļāviens nav neviena. Un viņa saka, nekas, bet varbūt viņš šodien nav atnācis. Un es saku, jā. Un tā arī bija. Viņš nebija atnācis. Viņš atnāca nākošajā dienā un, protams, ka nokavēja. Un tad es ieraudzīju un cīnīlējos. Jā. Jūs tiek kā pirmāts skatījums. Jā, es domāju, ka Edgars varētu šim te arī piekrist. Kaut arī viņš teica, viņš ļoti maz atcerās no tā perioda. Bet es ļoti labi atceros to dienu, kad es sēdēju solā, un viņš ienāca, un viņa tāda ļoti vēsa attieksme pret visu un visiem mani, nu, protams, ka paķēra. Nu tā. Un tā mēs iepazināmies. Un es esmu sapratus to par sevi. Ja es kaut ko gribu, tad kaut kā viss notiek un sakārtojas tā, ka viss patiešām piepildās. Jā, un tad patiesībā pēc... Pāris mēneši, vai cik tie bija? Nē, nepilns pusgads, ka mēs sākām dzīvot kopā. Kur jūs attiecības ir šodien un kādu tu redzi jūs kopīgo nākotni? Mēs pavisam nesen, tas ir pēdējo pāris gadu laikā, esam atklājuši, un es esmu atklājis arī pati priekš sevis, ka mēs fantastiski labi strādājam kopā. Tieši iet runa par darbu, par jebkādu projektu, kas stāv priekšā. Un tā nu sanāca, kad tas pats manas telpas. Es viņas saņēmu tādas palākajā apderē, un viņas bija pilnībā jāuztais tādas, kādas es gribu. Un man vīrs ļoti, ļoti iesaistījās, un viņš man ļoti atbalstīja un palīdzēja. Un kaut kā sanāk tā, kad iet runa par kaut kādiem mūsu dzīves projektiem vai mūsu darba projektiem, ja mēs sanākam kopā, mums viņš realizēs divreiz ātrāk. Es viņu saprotu no pirmā vārda, viņš mani saprot, bet tieši šajā te tādā darīšanas, tieši šī te darīšana mums ļoti labi saskan. Tāpēc šobrīd mēs esam tāda priekš manis viņš ir sapņu komanda mana. Un mums stāv priekšā tādi pāris projekti, par kuriem es šodien vēl negribu runāt, bet es ļoti ceru, ka viņi realizēsies, kur mēs esam abi divi kopā. Un tie nav saistīti šobrīd ar manu profesiju, ar terapiju, jo terapija patiesībā ir tikai tāda daļa no manis. Man vēl eksistē arī pilnīgi citas jomas manā dzīvē. Ja es tā nejautāju, varbūt kā terapeitam, ja es to jautāju, kā sievietē ar pieredzi, vai tu var pateikt, kas, es saprotu, ka tev ir arī tapuši vairāk rakstu par šo, bet varbūt tā pavisam īsumā, kas tavuprāt veido laimīgu un ilgnoturīgu laulību, un kā tad nu sasniegt to savu līdz nāvu nošķirs? Oh, es nezinu. Es gadu jo tālāk, jo mazāk zinu, man likās, ka gadus 5 atpakaļ es varētu noskaidīt konkrēts noteikums un likums, kā ir jādzīvot, tad es saprotu, nu, ka nē. Mēs katrs esam ļoti, ļoti atšķirīgi un dažādi. Mēs šeit nepadoties, tas ir viens. Laimīgās attiecībās abiem diviem ir jābūt interesētiem. Abām divām pusēm, ja gribas kaut ko mainīt, abām divām pusēm ir jābūt pietiekam motivētām patiešām kaut ko darīt. Un es esmu redzējis ļoti daudz piemērus un tieši savā arī praksē, kad sieviete ļoti, ļoti cenšas uz saviem pleciem izvilkt. Un es saprotu to, ka tur otrā galā
negribās, slinkums, priekškām, viss taču kārtībā. Un es saprotu, ka tās tādas aizsarga reakcijas, tāpēc, ka ja ķersies klāt, tur sāks nākt ārā ļoti daudz nepatīkamas lietas. Un vieglāk ir pateikt, ka viss taču ir kārtībā, dzīvojam tālāk, ja vien nav kaut kāda akūta krīze. Un tāpēc mēs šķiet, ka tieši abu tāda pieaugusi saruna, abu starpā, kad es saprotu, ka kaut kas man līdz galam neapmierina. Un otram tā drosme atzīties, ka man patiešām kaut kas neapmierina arī. Tad liekam galvas kopā, risinam kaut ko, runājam pa lietām, kas mums neapmierina, kā mēs varam darīt labāk. Jo jā, ļoti daudzi pāri attopās, kad jau viss spēle beigusies. Ir tik daudz sakrājies, ir tik daudz sāpes, aizvainojumi, nesaprašanās, strīdi, pāridarījumi, kad bieži vien nemaz vairs tur apakšā jau vairs nevar sataustīt viņu to mīlestību, kāda ir bijusi, ja arī viņi varbūt iespējams vēl tur ir. Tā kā mēs sākām iet uz pāru terapiju, jo tas bija tāds apzināts lēmums, lai vairāk saprastu, kas ar mums notiek. Un tā, man liekas, arī ir tāda resursu krāšana pārim tieši krīžu laikiem. Ja? Kad nevis mēs darām tad, kad ir atnākusi krīze un sākam tad kaut ko risināt un rakties iekšā, bet daram tad, kad mums ir labi. Un man liekas, ka un otrs nepadoties, jo dažreiz liekas, pļāviens, visas vairs nevar. Vienkāršāk šito visu būtu beigt, bet nē. Pēc katras tādas sajūtas noteikti nāk pēc tam tāds nākošais līmenis manā skatījumā. Neskatoties uz visu plašo informācijas pieejamību, kas ir mūsdienās uz pāru terapijām, psihoterapeitiem, psihologiem, aizvien vēl pēc statistikas puse Latvijas laulība tiek šķirtas. Un es arī apskatījos, ka tas vidējais laulības ilgums ir 13,5-14 gadi. Tev ir bijusi kāda pieredze, kas notiek tajā 13. Gadā? Mūsu laulības stāšs, attiecības stāšs 11 gadi. Tā kā man grūti pateikt, kas būs 13 gados. Jūs tuvojaties. Es nezinu, bet man liekas, ka krīze nāk viena pēc otras. Bērnu piedzimšanas krīze, pēc tam tāda 7 gada krīze, pēc tam nākošās krīzes, pusmūža krīze. Tā kā tas viss ļoti, ļoti ietekmē attiecības. Es domāju, ka te 13 gadi varētu būt, tas ir mans tāds viedoklis, viņi varētu būt tas, viss vairs nevaru. Mēs esam darījuši, un tas nav īsti sanācis. Un tas ir tāds, kaut kāds tāds, kad spēka vairāk nav, un es vienkārši padodos. Nu, man šķiet, ka tas varētu būt saistīts tieši ar šo. Un iespējams, jā, vēl ir pusaugu bērni tajā vecumā, un pusauģu vecums vecākiem vispār ir ļoti, ļoti smags un grūts, un tas tur ir jābūt tādai vienotām laulāto attiecībām, vienotai tādai komandai, lai varētu šo periodu izdzīvot, lai tiešām neizšķirtos. Tā kā tas arī varētu būt saistīts ar šo te periodu 13 gadi. Vēl viens interesants fakts attiecībā uz statistiku. Es pat esmu sociologs, tāpēc man statistika ļoti interesē. Bija tas, ka biežāk laulības tiek šķirts tieši pilsētā dzīvojošiem cilvēkiem, nevis laukos. Varbūt, kad informācijas pieejamība patiesībā ir tā, kas mums neļauj nodzīvot līdz tam sirmam vecumam. Man patīk, ka ir viena tāda pasaules slavena, man gribētās pasaules slavena, New Yorkiete, Estera Perela. Viņa ir pāru attiecību terapeita, man viņa ļoti, ļoti patīk. Viņa teica, ka jo lielāka pilsēta, jo vairāk cilvēku apkārt, jo vientuļāks cilvēks jūtās. Un es šeit tiešām varu piekrist, ka mums tikai liekas, ka mums apkārt ir tik ļoti daudz cilvēku, mums tik ļoti daudz viss, kas notiek. Bet šo tuvību ar otru ir ļoti grūti piedzīvot. Ļoti grūti piedzīvot. Un, man liekas, un,
Un ir ļoti daudz cilvēki, kuri to vien dara, kā pusi savu mūžu skrien un bēg no savām kaut kādām iekšējām sajūtām, ka tikai es esmu kaut kur projām un citur, un lai es nejūtu sevi. Un to ļoti viegli izdarīt ir lielpilsētā un ar lielu informācijas daudzumu un ar daudz aktivitātēm. Tad es varu sevi nejust. Jā. Bet tas nenozīmē to, ka cilvēks iekšēji jūtas labi. Bieži vien partneri dzīvojot attiecībās pat tiešām jūtās ļoti vientuļi. Viņi jūtas nesaprasti, viņi jūtas nedzirdēti, viņi jūtas nemīlēti. Un patiesībā informācija nepalīdz. Nu, kaut kādā brīdī tas ir tāds ķirsīts uz deserta, bet tajā pašā laikā es varu izlasīt simtiem grāmatu, uzzināt ar prātu ļoti daudz ko, bet tajā pašā laikā iekšēji nespēt nu, mainīties vai redzēt, kas tad patiesībā man pa problēmu ir. Nu, tā. Tu ļoti precīzi pateici, jo galvenais iemesls, ko pāri min, ir emocionālā tuvība, kas ir zudusi. Jā. Vai ir kādi mazie paņēmieni? Es pieļauju, ka kāds viņš un viņa būs palīdz. Bet varbūt ir vēl kaut kādi mazie paņēmieni, kā mēs ikdienā to emocionālo tuvību varam tomēr kultivēt, saglabāt, lai tas mums nepazūd. Arī tad, ja mēs neejam uz pārterapiju, bet... Noteikti. Protams, es neskatīšos tagad, nerunāšu par to, kas iespējams katram ir sakrājies, jo bieži vien šī emocionālā tuvība nav iespējama, tāpēc, ka ir tik liels aizvainojums vai dusmas vai kādas citas emocijas sakrājušās vienam pret otru, kad šī tuvība patiesībā, lai arī vēlēšanās ir milzīga viņu piedzīvot, viņa nav iespējama, tāpēc, kad tikai mēs sākam viens otram tuvoties, tur rodās arī spriedze, tur rodās visādas arī tādas biedējošas sajūtas, kas, kuras iespējams cilvēki nemaz neprot pārdzīvot, un otrs tajā brīdī var rasties ļoti daudz tā kā pārmetumu arī viens otram, vai arī pat nevēlēšanās viens otram tā kā tuvoties. Es zinu, ka man vajag, es zinu, ka tam otram vajag, bet es par spīti to nedošu, tāpēc, ka viņš tur to un to, vai viņa to un to. Tad attiecību kārtas tika radītas ar tādu domu un cerību, ka kādam, es zinu, ka ne visiem, kas viņas lietos, bet kādam no pāriem patiešām varētu veicināt šo emocionālo tuvību, jo eksistē ne tikai šīs te sarunas par ikdienu pienākumiem, bet eksistē sarunas arī par to, ko es vēlos, kā es jūtos, par ko es sapņoju, kas man ir izdevies, par ko es ļoti, ļoti priecājos un kas man nav izdevies. Un spēt dalīties ar šīm te iekšējām sajūtām, kas bieži vien šķiet ļoti, ļoti nedroši. Un ir sevišķi tādā varbūt attiecību sākumā vai attiecībās, kur šī emocionālā tuvība ilgstoši nav pieredzēta, varbūt patiešām liels bailes atvērties otram cilvēkam. Bet tas ir vienīgais ceļš, kā es varu piedzīvot šo emocionālo tuvību. Vienmēr jābūt gatavam, ka otrs varbūt nesapratīs mani. Viņš varbūt nebūs gatavs uzklausīt to, kas man ir sakāms, bet tur pastāv arī iespēja, kad otrs tomēr atvērsies. Un te es atceros vienu no mūsu ar Edgaru pirmajām sarunām, kad mēs jau bijām kādu pāris gadu kopā, bet tāda emocionāla tuvība īsti nebija bijusi. Un es atceros, ka sēdēju man uz dīvāni, man bija ļoti, ļoti bail, bet es tomēr noriskēju un es pateicu, kā es jūtos. Un es biju gatava, kad es saņemšu nesapratni, es saņemšu varbūt pat atraidījumu, kad pēkšņi tas cilvēks man vienkārši atvērās pretī. Viņš saka, zini, es arī tā jūtos. Zini, man arī ir bailes. Zini, patiesībā es tik bieži tā jūtos. Un tas bija tāds pirmais mūsu solis, kad es pārkāpu pāri savām bailēm, es atvēros, nevis ar tādu domu, kad es tagad otram pastāstīšu, ko viņš nepareiz dara. Es atvēros un pastāstīju to, kā es iekšā jūtos. Es neatceros, par ko es runāju, bet iespējams tās bija bailes kaut kādas. Un tas bija tāds pirmais. Es nezinu, nav viena tādu maģisko recepšu, kā to darīt, tāpēc teicu, tāds neatlaidība un mēģinājumi noteikti ir tas, kas varētu palīdzēt pietuvoties. Bet jā, ļoti daudz pāri nemaz nezinu, ka eksistē arī tāda jūtu pasaule, eksistē arī tāda attiecība pasaule, ko mēs
būvējam kā māju, ne tikai runājam par aktuālo, kas notiek par cilvēkiem, par draugiem, par vecākiem, par bērniem, par darbiem, pienākumiem, bet mēs runājam arī par to, kas man iekšēji satrauc, kas mani biedē, kas man patīk, pēc kā es ilgojos un tieši tāpat tās šīta saruna var notikt, un tas ir tāds ceļš uz emocionālo tuvību. Es atkal gribēju tevi pacitēt. Labi. Nezinu, cik sens šis ir ieraksts, varbūt, kad netik sens. Krīzes attiecībās ir normāla parādība. Tās pārdzīvo katrs pāris. Vienīga atšķirība, viena tiek tām pāri kopā un kļūst stiprāki, bet otra netiek, paliekot neapmierinošās attiecībās vai izšķirs. Kas to ietekmē un vai veidojot, ja attiecības mēs start pozīcijā zinām, pie kuras nometnes mūsu pāris piederēs? Vai mēs būsim tie, kur kļūst stiprāki un kur izdzīvos? Vai tie, kuriem ir, kur iespējams nelaimīgi paliks kopā vai izšķirsies? Es domāju, ka noteikti sākumā to nekad nav tādu kritēriju, pēc kuriem varētu vērtēt pāri, kuriem izdosies, kuriem neizdosies. Un bieži vien tie pāri, kuriem šķiet ir tik fantastisks laulības, ja attiecības no ārpus spējuši izšķirās. Un liekas, mēs likās, ka viss taču jums ir kārtībā, tā kā nē. Viennozīmīgi nē, bet to, ko noteikti var paredzēt, tās ir krīzes un ir tādas normatīvās krīzes, kuras piedzīvo katrs pāris, protams, citi smagāk, citi vieglāk. Tas atkal ir atkarīgs no bagāžas, ar kuru mēs nākam, no apzinātības, no pieredzes. Nu lūk, tā kā jā, šādas normatīvās krīzes ir. Un viņas ir diezgan smuki stabiņā visas sarakstītas. Es zinu pati kādreiz pārēju viņām pāri. Un jā, tām gan var kaut kādā veidā gatavoties. Un viens, ko jau es teicu, kad pāri resursus vai krāt, tad, kad ir labi, tad tajos periodos, kad krīžu nav. Jo krīzes būs, viņas vienmēr ir un būs, un bez krīzēm mēs nevaram attīstīties arī attiecībās. Nu lūk. Ja tomēr attiecības nav izdevies saglabāt, kā atbrīvoties no tās vainas sajūtas vai neveiksminieka sajūtas, kad man tomēr neizdevās? Jā, es ik pa laikam saņemu kādu vēstuli Instagramā ar sievietes jautājumu, kā tikt galā ar vainas sajūtu, ja es pati esmu izvēlējusies izbeigt šīs attiecības. Un, protams, atkal katrs gadījums ir ļoti atšķirīgs, un tā vainas sajūta arī var būt dažāda. Tā var būt vainas sajūta par to, kad es esmu nodarījusi tiešām pāri savam partnerim, un es jūtu vainas sajūtu par to, un tad tikt vaļā no šīs vainas sajūtas, es varu vienkārši atvainoties. Piedod, kad es toreiz tev to pateicu, vai tā rīkojos, un tādā veidā es patiešām varu atbrīvoties no vainas sajūtas. Bet ļoti bieži vainas sajūta ir toksiska, jeb tāda, kura ir klātesoša vienalga, vai es esmu atvainojusies par kādu situāciju, kas man šķita, kur man vajag vai nē. Un šeit vainas sajūtas koka otrā galā ir agresija, cilvēka dabiskā agresija, un bieži vien viņš vaino sevi par to, ko viņš nav pateicis citam, par ko vainīgs būtu kāds cits. Un tad vajadzētu skatīties, iespējams, es partnerim neesmu kaut ko līdz galam pateikusi, iespējams, es neesmu kaut ko izjutusi pret otru cilvēku, tādā veidā tas transformējas un kļūst šīs agresija, kas tika būtu jādod citam cilvēkam, es viņu vēršu pati priekš sevis iekšēji. Man arī bija viens no ierakstiem par to, kā tas bērnībā notiek, kad vecāki neļauj bērnam dusmoties, izjust dusmas, tad šī enerģija jau rodās. Un kaut kādā veidā viņa kaut kur jāliek. Un ja es nedrīkstu to vērst uz ārpusi, es viņu vērsīšu pati pret sevi iekšēji. Tāpēc ir jāskatās, kāda veida vainas sajūta māc un par kādām darbībām.
Jo, kā es teicu, ir divi veidi vainas sajūtas. Viena ir tāda, kas ir adekvāta un ir par kādu situāciju konkrētu. Tad es vienkārši varu paprasīt piedošanu ne tikai attiecībās ar bijušo partneri, bet jebkurās attiecībās ar cilvēkiem. Un tad otra ir šī toksiskā vainas sajūta, kas ļoti, ļoti bieži saistīta tieši ar šo dabisko agresiju. Ko es nevaru izteikt citam cilvēkam, ir kaut kādi iekšēji aizliegumi, iespējams sajūta, kas nedrīkst dusmoties, tad šī enerģija vēršas pret mani un ēd mani no iekšienes. Nu tā. Mēdz teikt, protams, ka sievietes ir no Venēras un vīrieši no Marsa, jo mūsu pasaules ir tik ļoti atšķirīgas. Mēs runājām par emocionālās tuvības trūkumu. Kas pēc taviem novērojumiem ir, varbūt, es nezinu, top 3? Kāpēc pāri nespēja atrast kopīgu valodu un kāpēc tomēr puse no viņiem šķiras rezultātā? Man gribētos atgriezties pie šīs te magāžas. Mēs ļoti bieži satiekamies ļoti pretēji ar pilnīgi dažādām dzīves pieredzēm. Mēs satiekamies ar pilnīgi dažādām bērnības pieredzēm. Ja viena ģimene, piemēram, ir tāda primitīva piemēra, svinējusi svētkus, katrus svētkus ar daudz ciemiņiem, ar klātiem galdiem, un, es nezinu, bērni skrien apkārt un smejās, bet otrs savukārt nāk no tādas ģimenes, kur nekas tās nekad nav darīts, un priekš kam tas vispār jādara, un cilvēki kā tādi ciemos vispār nekad nav tikuši aicināti, tad satiekoties šīm diviem cilvēkiem ar pilnīgi divām dažādām pieredzēm, mums jāveido kopdzīve. Vienam šķiet, ka svētki nav jāsvin, un cilvēki nav jāaicina ciemos priekš kam. Otram liekas, tā taču ir dzīves esence. Es gribu svinēt, es gribu priecāties, es gribu to darīt kopā ar saviem draugiem, ar saviem tuvajiem. Un tagad, kā tev var nesanākt konflikts? Kā mēs tagad darīsim? Bieži vien vienam vai otram gribas darīt tieši tā, kā ir bijis viņa ģimenē. Es, piemēram, sāku uzspiest, ka mūsu ciemiņa nekad nebūs. Bet cik ilgi, piemēram, es kāds no tiem varēs izturēt, kad tas iet pret viņa dabu. Vai ne? Var paciesties, bet šis te konflikts vienalga kaut kādā brīdī izrausies uz āru par to, ka man neļauj darīt tā, kā es esmu pieredus darīt. Vai ir otrādi? Ja es gribu piespiest par visām varītēm, tagad svinēsim visu svētku, kas priecāsimies, būs daudz cilvēku, otram tas šķitīs pretdabiski. Tāpēc tur tā māksla ir kopā sanākt pilnīgi divām dažādām pieredzēm, un šīs pieredzes ir visās iespējamās jomās. Kā mēs strādājam, kā mēs tērējam naudu, kā mēs atpūšamies, kā mēs pavadām brīvdienas. Mums katram viss ļoti bieži ir tā, kad ir bijušas pilnīgi pretējas pieredzes, un mēs esam sanākuši divi pilnīgi pretēji kopā, un kā mēs tagad dzīvosim kopā. Var strīdēties par to, ka tu neko nesaproti, un tava ģimene bijusi vispār tur pilnīgi introverti, un jūs taču neko nesat piedzīvoši, un var teikt, ka jūs taču ārprāts, jūs tikai to vien darat, kā cilvēkos esat, kas tad pabūs ar sevi. Bet abiem diviem kopā sanākot, mēs kaut ko paņemam no viena un kaut ko paņemam no otra, un tad kopīgi sākam veidot, kā mēs tagad kopīgi abiem diviem apmierinoši sāksim veidot savu kopdzīvi uz priekšu. Un tā ir tāda vienošanās, tā visu laiku ir vienošanās. Un tad, kad es vadīju agrāk tādus attiecību arī seminārus un webinārus, tad es stāstīju, ka patiesībā mums reizi gadā ir jāuzraksta tāds kā kontrakts, kā mēs dzīvosim tagad tālāk, ko mēs darīsim, kā mēs tērēsim, piemēram, naudu, kādas lietas jau mums jau ir novecojuši, tās no kontrakta metīsim ārā, liksim kaut ko jaunu vietā. Teorētiski, pat arī praktiski vienkārši nosēžoties un uzrakstot to, kā mēs dzīvosim tālāk. Un es saprotu, nē, šitas te man kaut kā neapmierina. Davai, mēģināsim kaut kā savādāk. Bet tas ir tādās veselīgās partneru attiecībās. Jā. Vēl jau pastāv modeļi, kur ir ļoti izteikts patriarhāts vai matriarhāts. Un jā. Tajā gadījumā, es domāju, rakstīt tādu kontraktu ir diezgan grūti. Jā, protams. Protams, un jā, es tikai stāstīju par to, kā vajadzētu būt un kā varētu būt abām pusēm apmierinoši būt šajās attiecībās. Un atkal tie ir divi cilvēki ar savām bagāžām. Viens ir nācis no ģimenes, kur ir valdījis tēvs,
Un, un piemēram, ne mammai, ne māsai, nekāda citai sievietei nav bijušas balsstiesības, savukārt partnere var atnākt pilnīgi feminista. Ja? Nu, tādā ziņā, kad mēs atkal atrodamies kaut kādā, mēs varam sākt mēģināt dzīvot kopā šādi un cerēt, ka tas viss atrisināsies pats no sevis, bet tāpatās viens vai otrs centīsies uzspiest savu taisnību un tas ilgi nevilksies. Tas, kurš iespējams būs tāds piekābīgāks un fleksiblāks, viņš varēs censties ilgāk šādu te modeli uzturēt, jo, piemēram, būs liels bēles otru zaudēt un labāk ir dzīvot neapmierinošās attiecībās nekā vienam. Nu, ir dažādi arī šie te mūsu ievainojumi, kas uztur mūs šādos. Un tad nāk 13. Gads. Un tad nāk 13. Gads. Jā, pienāk bieži 13. Gads, kad saprot, visas tā vairāk nevar. Un iespējams, tas otrs nemaz nevēlās to dzirdēt. Bet, jā, es pat aizmirstu, kāds bija jautājums. Pārslēgsimies uz citu tēmu, kas nav ļoti patīkama tev. Pirms pāris gadiem tu diezgan atklāti uzrakstīji par savu četru grūtniecību pieredzi. Jā, es zināju, ka šis būs. No kurām divas tikai rezultējās, divos, bet paldies Dievam veselīgos bērniņos. Viena pieredze tev bija, ka 7. Grūtniecības nedēļā bērnam apstājās attīstība. Jā, apstājās attīstība, jā. Un otra bija ārpus dzemdes grūtniecība. Jā, tas bija vienkārši morkas, jā. Es saprotu, ka šīs ir ļoti smagas tēmas, bet varbūt pašai, izejot cauri šīm divām pieredzēm, tev ir kāds padoms mamām, kuras saskars topošajām mamām, kuras saskars ar līdzīgām problēmām. Un otrs mans jautājums ir, kā saglabāt veselīgas partnerattiecības, jo ļoti bieži šādas krīzes arī mēdz izjaukt attiecības. Jā, tas, šī te mana pieredze bija tā, kas man lika iet mācīties par reproduktīvās sistēmas psihoterapiju. Tas bija tāds neilgs, bet ļoti vērtīgs kurs, kuru es izgāju tieši tāpēc, ka es pati biju pieredzējusi ārpuszemes grūtniecību un bērniņa attīstības apstāšanos. Un es sapratu, kad es atkal gribu zināt kaut ko vairāk, un tur bija iespēja man šo visu sākt sērot. Jo patiesībā, tad, kad es pieredzēju pirmo reizi to, man bija 25 gadi. Grūtniecība notika netīšā, bet, protams, ka tas bērniņš bija ļoti gribēts, jo nu, mēs bijām attiecībās, un mēs tāpat bijām plānojuši, kad mēs gribētu precēties. Un toreiz es atceros to, kas bija pilnīgi viena. Man likās, tā jau notiek ar visiem. Vienkārši neizdevies mēģinājums un viss. Ejam tālāk. Un, bet tikai pēc tam es sapratu to, ka patiesībā tas arī ir zaudējums. Tas arī ir zaudējums, un tas zaudējums nekur nepazūd. Neizsāpētais zaudējums nekur nepazūd. Tāpēc es zinu to, ka šobrīd tā ir ļoti aktuāla tēma, tāpat tās kā psiholoģiskā neauglība ir ļoti aktuāla tēma, kad ļoti daudz pāri nespēja tikt pie bērniņiem, lai arī viņi fiziski ir veseli. Tad mana šī te, mans padoms šīm sievietēm, kurām tā gadās ar tādām pārtrūkušām grūtniecībām, tos patiešām ļaut savu laiku izsērot. Izraudāt, jo tas patiešām ir zaudējums, un lai arī šķiet, nu kas tad tur, un vēl citi saka, nekas būs jau citi bērni, nesatraucies, kas vēl tādu pielēja tādu ugunīgu degvielu. Bet patiesībā tas ir ļoti, ļoti sāpīgs notikums, ja mēs tā apstājamies katrs pats un esam pieredzējuši to un saprotam, ka to patiešām tas ir bijis bērniņš, un cevišķi, ja tas bijis ir ļoti gaidīts vēl bērniņš, tad tā pieredze var būt ļoti, ļoti sāpīga. Tāpēc nesteigties noteikti ar nākošo bērniņu radīšanu, bet patiešām spēt izraudāt šo un pēc tam tā kā atkal no baltas tīras lapas sākt mēģināt atkal. Jā, tas nav nekas. Tas arī, tas tā nav vienkārši kļūda. Vienkārši tā gadījās, tas jau nekas traks nav.
tas vienalga ir kaut kas, un kas atstāja nospiedumu sievietes psihi, uz viņas arī ķermeni. Nu, lūk, un jā, tā kā es pati nāku no tādām domām, ka tas jau nekas, tad es sapratu patiesībā nē, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti sāpīgi. Un toreiz es vēl noteikti nepratu dalīties ar partneri, es nepratu dalīties savās sajūtās ar partneri un pateikt to, ka patiesībā tas bija kaut kas šausmīgs, kas notika. Jo es biju arī ļoti nobijusies, es biju vispār nobijusies arī no grūtniecības, jo tā bija mana pirmā, un man likās, es vēl esmu nu, tā kā tik jauna, un vēl es par neko nesaprotu, un man vēl bērniņš. Un tur bija ļoti daudz dažādu sajūtu, ko es nespēju ar partneri toreiz arī izrunāt, tāpēc, ka es vienkārši nepratu to darīt. Un pēc tam, nu jā, padoms, tu man teici padoms, izraudāt, izsērot, tas ir viens. Noteikti, ja partneris atbalsta šajā sarunā, noteikti dalīties arī ar viņu, jo viņš arī ir iesaistīts tajā. Nekas, kad tikai ar sievieti, tas noteikti, tas arī ir daļa no viņa šajā procesā. Un kāds bija otrs jautājums? Kā saglabāt partnerattiecības? Kā saglabāt partnerattiecības? Nu, man šķiet, ka šī nerunāšana vienam ar otru šajā visā procesā ir tā, kas izjauc beigās attiecības, jo viss tik ļoti, ļoti, ļoti sakrājas. Un, iespējams, vienam ir kādas ekspektācijas un otram ekspektācijas, un vienam sajūtas un otram sajūtas. Un ļoti bieži es tieši par šo psiholoģisko neauglību esmu dzirdējusi, kad attiecības patiesībā turās, tikai uz šiem mēģinājumiem palikt stāvoklī. Un šeit jau ir runa par gadiem. Jā, šeit tas kļūst jau par tādu kā pāra kopīgo projektu, ar ko viņi nodarbojās. Protams, kad seks pazaudē savu garšu, jo viņš kļūst tīri funkcionāls. Tas patiesībā ir ļoti smags dzīves brīdis. Man patiešām kā sievietei, kā līvei, nav jāuzmanis, kā viņa vispār spēj šo te izdzīvot, jo ir daudz, jā, daudz nācies dzirdēt un redzēt. Un vienu pāri tas satavina, savukārt otru pāri tas var vienam no otru arī atgrūst. Bet tagad kļūst arī, gribas teikt, tā kā terapija, arvien populārāk vērsties šādos gadījumos tiešām arī pie terapeita pēc palīdzības. Jo, kā rāda statistika, es nezinu kādu, bet rāda, kad patiesībā tā nespēja tikt pie bērniņa, sakņojas tajā, kad partneri attiecībās kaut kas nav kārtībā. Un visbiežāk tieši ir traucēta šī te droša piesaista vienam pie otru. Sanāk, kad es vienkārši otram neusticos, lai spētu radīt bērnu. Man ļoti patika, tu biji nosaukusi vairāk šos psiholoģiskās neauglības iemeslus iespējamos. Es tieši biju arī piefiksējusi. Iespējams, tā ir tevis pašas nevēlēšanās radīt bērniņu kaut arī, kur dziļi iekšēji. Jā, jā, jā. Tad tas ir kaut kāds apkārtējo spiediens, ka jums taču vajag, kad būs. Bet tā nav tad jūs ir, patiesā vēlme. Jā, kad tad ir tā neusticēšanās partnerim, nespēja tā kā uz viņu paļauties vai nevēlēšanās viņu redzēt sava potenciālā bērna tēva lomā. Vai ir kāds veids, kā saprast, kad pāris cīnās vairs jau ne jau ar fizioloģisku neauglību, bet ka tas ir kaut kādā psiholoģiskā līmenī? Nu, ja tā varētu teikt, tad par tādu psiholoģisko, pat varbūt neauglības skan ļoti tas smagi. Bet tad, kad vajadzētu sākt skatīties, kas ir noticis, protams, sākumā izpētot visu tīri, fiziski pārbaudoties un apmeklējot dakterus, ir pēc viena gada mēģinājuma. Ja gadu pāris ir mēģinājis tikt pie bērniņa un nav, jā, un paralēli viņi ir pārbaudījušies arī, pārbaudījušies pie dakteriem, un dakteris saka, ka viss kārtībā jums ir zaļā gaisma, lai ieņemtu bērnu, bet šī grūtniecība neiestājas pēc gada, tad var sākt runāt par psiholoģisko neauglību. Un te
noteikti ir ļoti daudz un atkal individuāli iemesli, kādēļ, kuram pārim tas notiek, bet vairākumā gadījumu tā ir šīs te neusticēšanās partnerim, vienam vai otram. Otrs ir tas, kad sievietei šķiet, ka viņai vajag, viņai ir pienācis laiks, un taču visiem apkārt ir, bet viņas iekšējā patiesā vēlme ir pilnīgi pretēja. Nē, es gribu vēl baudīt, es gribu vēl dzīvot, bērniem pietiks laiks, piemēram. Bet viņa nav tik spēcīga iekšēja, lai to pateikt arī uz ārpus un pateikt arī partneri. Un tad rodās šī te, tāda kā aizsardzība. Ķermenis mūs sargā, ja? Un ķermenis tikai nemelo. Viņš parasti pasaka, ka kaut kas nav kārtībā un arī šādā veidā. Tu arī minēji, ka mātes lomai ir iespējams psiholoģiski sagatavoties, kas man šķiet ir pretrunā ar vadošo literatūru un vispār jaunajām māmiņām, kuras saka, ka tam sagatavoties nav iespējams. Jā. Mm-hmm. Kas ir tie veidi vai ir kaut kādi konkrēti pakāpieni, nezinu, soļi, kas ir jāveic? Kur es to esmu minējusi? Es tagad sāku tīt atpakaļ. Es nezinu, man nav, diemžēl, piefiksēts avots. Iespējams. Nē, iespējams mammas kādā? Lomai gatavs, nē, es nepiekrītu, kad varbūt gatavs mammas lomai un tam, kas nāks tieši tad, kad bērniņi tulīt tās piedzimst un ko nāksies piedzīvot pēc tam. Tas noteikti vairāk bija tādā kontekstā, kad lai mēs spētu būt laimīgi kā vecāki, mums atkal ir jāatgriežās pie sava psiholoģiskā brieduma pie savas bagāžas un pie tā, cik mēs esam apzināti vispār kā cilvēki un līdz ar to arī kā vecāki. Tāpēc sagatavoties iepriekš tīri psiholoģiski, strādājot ar savām tēmām, jo sievietē piedzimstot par mammu ļoti tiek spilgti viņai sajūtās, viņa piedzīvo iekšēji to sajūtu, kā viņai bija būt kā bērna, un viņa piedzīvo atkal tās attiecības, kā viņai bija būt attiecībās ar mammu mazam bērnam. Un ja man nav ne jausmas, kas ir noticis šajā te dzīves periodā, ka es esmu bijis pavisam maziņš bērniņš, un kādas ir vispār attiecības ar manu mammu, un iespējams viņas vispār ir miglā tītas un par mammu negribas runāt, tad, kad piedzimst bērniņš, šī te grūti varbūt ne tikai būt jaunā lomā, bet nākt papildus smagums no tās pieredzes, kas pilnīgi neapzināti tā kā flashbacko. Un tad, jā, sagatavoties mammas lomai noteikti var tādā veidā tiekot galā ar kaut kādām lietām, kas varētu traucēt man mācīties būt par mammu. Daudzas jaunās mammas cīnās ar nespēju apvienot šo jauno lomu ar vecajām lomām, kas ir sieva, draudzene, meita, sieviete galu galā. Kā nepazaudēt sevi, iesoļojot šajā mammas lomā, un kā atrast to ideālo balansu starp savu partneri un nu jau bērniņu? Jā, ja vien es zinātu. Es ceru, ka tu zini. Es mēģinu. Tas ir tas, ko es mēģinu. Es noteikti nezinu, bet es mēģinu. Un es varu pateikt sākumā, ko man gribētos pateikt sākumā, kad tagad piedzimst bērniņš līdz viņa pusotra gadu vecumam, mamma ir tikai bērna. Vismaz pirmo dzīves gadu viņa ir tikai bērna. Tur nav runa par man nav laiks darbam vai man nav laiks hobijiem. Nē, tas ir vajadzīgs un tas ir pilnīgi dabiski bērniņa attīstībai, šīs te drošās piesaistes veidošanai, šis te pirmais dzīves gads, kad diemžēl tas laiks, cik man ir vajadzīgs priekš sevis, nebūs. Tas vienkārši tā nenotiek. Un es atceros, ka es pati sevi ļoti šaustīju šajā te ar pirmo bērniņu sākuma periodā, kad bērniņš ir pavisam masiņam 3 mēnešu, man liekas, man taču jāskrien, dzīve apstāsies, man ir jāskrien, dzīve taču apkārt notiek, es nokavēšu kaut ko, es nepaspēšu, un es iedzienu sevi ļoti lielā tādā trauksmē un panikā,
par to, ka dzīve apstājas, bet patiesībā es tagad šobrīd ļoti nožēloju to, ka man nebija vēl zināšana par to, ka nomiernis, pirmais dzīves gads ir bērniņā un tikai tīri tev ir jābūt milzīgam, ideālā variantā ir jābūt milzīgam atbalstam no partnera, viņam ir jābūt kā tādam konteinerim, kurā sieva pēc garas dienas kopā ar bērnu paņem izraud visu, kas viņai iekšā, visu savas hormonu uzplūdes, un viņš ar labestību un iejūtību to visu pieņem un tur savā šajā te kā konteinerī. Tas ir tāds ideālais variants, kā vajadzētu būt, lai sieviete, jo mēdz teikt, ka sieviete patiešām kļūst traka šajā periodā, ir sevišķi, ka tikko bērniņš ir piedzimis, tā strādā daba, lai viņa spētu visu uzmanību veltīt bērniņam. Un tad, pirmais pusotras gads, kad ir pagājis, tad ir partnera uzdevums patiesībā, māte ir bērnu nedaudz pašķirt. Šajās attiecībās, kur ir bijuši tikai divi cilvēki un viens trešais, malā stāvošais, nāk iekšā pa vidu tēvs un saka, nē, tad pirmām kārtām esi man sieva, un tad tālāk ir bērni. Un šis te ir tas laiks, kad sieviete atkal var sākt domāt par to un tiešām ieviest vairāk laika sev. Ja iepriekš tur bija tās vajadzības, bija galvenais pietiekam pagulēt, kaut ko veselīgi apēst, iziet ārā svaigā gaisā. Tas ir tas, ko noteikti vajadzēja. Nevajadzēja aizmirst pilnībā par visām savām vajadzībām, bet tas, ka nav pietiekam daudz laika saviem kaut kādiem konkrētiem hobijiem vai darbam, tad šajā te laikā bērnu pusotras gads sieviete lēnā garā var atgriezties, varbūt neierastajā ritmā, jo ritms nekad nebūs vairāk tāds, kā bija pirms tam, bet sākt var domāt par to, jā, patiešām, kā es jūtos kā sieviete, kā es jūtos kā sieva, tiešām ir laiks sākt paskatīties, kas notiek mūsu attiecībās ar vīru, jo mēs tagad esam trīs, mēs neesam divi, kā mēs tagad sēsim mainīt šīs attiecības. Man liekas, man gribas teikt, ka mums ar Edgaru tas ļoti labi izdevās pēc otrā bērniņa, kad tīri, protams, es pēc savām zināšanām vadoties, ļoti uzstājīgi sāku un regulāri organizēt randiņus laiku divatā, kaut arī to bērniņu patiešām bija grūti atstāt. Viņa patiešām bija grūti atstāt uz kaut vai sākumā pa tām divām, trijām stundām, jo mamma ir tā sajūta, ka kas ar viņu notiks? Vai es vispār kāds spēs par viņu parūpēties? Vai, ak, Dievs, nē, es vēl pagaidīšu līdz viņa 5 gadu vecumam. Bet ņemot vairāk, ka pamats ģimenei ir laulāto attiecības, nevis vecāku un bērnu attiecības, bet laulāto attiecības, tad, ja mēs gribam tādu spēcīgu pamatu veidot, un tas vīrs jau arī blakus ir noteikti sievietes uzmanību nogribējies, un viņš arī vēlas beidzot būt ne tikai par konteineru, bet arī par vīru, tad šis laiks noteikti nav viegls, bet tas būtu laiks, kad vīrietim ir jāņem iniciatīva arī savās rokās, un jāsaka, viss sieva, to esi mana sieva arī, ne tikai bērnu mamma. Es stāstu tādu ideālo scenāriju, protams, dzīvē notiek tā, kā notiek, un tas nenozīmē to, ka bērniņi 8 mēnešos jūs kā pāris nevarat uz 2 stundām iziet, tas ir super un tas ir vēlami, bet ja sieviete sāk satraukties par to, kad bērni 3 mēnešos mani hobi ir uz pauzes un es nevaru atgriezties darbā un es nespēju justies kā izcila mīlniece savam vīrietim un viņai ir panika, tad nē, stop, pagaidi, pirmo gadu pagaidi mierīgi, tas ir galvenais tas uzdevums, tas tavs bērniņš. Pēc tam tu varēsi atkal iet atpakaļ savās sliedēs. Manuprāt, vēl viena svarīga tēma, runājot par veselīgām attiecībām, ir veselīgas attiecības ar ēdienu, ar savu ķermeni. Neskatoties uz to, kā body positive dāmas cenšas popularizēt, un paldies viņām par to, ka mums ir jāiemācās sevi pieņemt un mīlēt tādas, kādas mēs esam, necenšoties atbilst kaut kādiem stereotipiem vai glancēto žurnālu vākiem. Tu pati pie dietologa vērsies 12 gadu vecumā. Jā. Kāds bija iemesls un kā tu esi sadzīvojusi ar tādu veselīgu attieksmi pret ēšanu un savu ķermeni? Es vēl projām mācos.
Tie atkal ir tādi tīri psiholoģiski iemesli, kādēļ rodās neveselīgas attiecības ar ēdienu vai kādu ēšanas traucējumu. Un, protams, es atkal rakusies un izrakusies, un es sapratusi, kas tieši par iemesliem man ir bijuši un ko nozīmē man ēdiens. Bet tā kāds bija jautājums? Kāpēc tu 12 gadu vecumā Jā. Vērsies? Un... Es tajā brīdī trenējos sporta rokenrolā. Es biju pilnīgi normāls uzbūvs meitene, bet es nebiju kaulaina. Un, man bija ļoti labi rezultāti, jo viņi tādi saistīti šis sports ar akrobātiskiem trikiem. Un jo mazāk meitenīte, jo labāk, un jo lielāks čalis kā partneris vēl labāk. Un tad viņam iespēja viņu mest gaisā un trikus visāds izpildīt. Un man treneri bija tie, kas vienu dienu, es atkal atceros, kā šodien to, iesauca pie sevis savā ģērbtuvē un teica, ka Līva, baigi labi, mēs gribētu, lai tu turpini un tev ir ļoti labi rezultāti, bet mēs gribētu, lai tu kļūst mazliet tievāk. Tev būtu vieglāk izpildīt trikus un es tagad skatos uz tā 12-gadīgo meitu un man liekas ārprāts, viņi pilnīgi normāls uzbūvs meiteni, kādēļ. Bet nu, es tā, diemžēl, biju. Es visā nopietnībā aizgāju mājās pie mammas un teicu, ka man jānomet 2-3 kilogramu. Tā man teica treneri. Mamma gribot man atbalstīt, es saku, ok, ejam pie dietologa. Neieslēdzot nekādu kritisko domāšanu, ka tie ir 12 gadi. Un arī dietologs toreiz mēs, viņš bija viena, tikai Latvijā tāda bija. Uz kuru man vēl liels dusmas ir, viņi uzsēdināja man uz 1000 kaloriju diētu. Es saku, ēd, ko grib, protams, labāk dārzeņus un augļus, bet 1000 kalorijas. Jo tāpēc šokolādi, vesela tāfli, tad iespējams tas ir viss, ko tu tajā dienā var izdarīt. Un tā sākās man ceļš uz emocionāliem ēšanas traucējumiem. Jā. Šodien redzot tevi un satiekot tevi, tu ienāci tāda maziņa, smalka pa manām durvīm iekšā. Es nespēju iztēloties, ka tev bija laiks, ka tu biji 80 kg smalka. Jā, es priekš sev 1,60 auguma biju patiešām 80 kg smaga. Un, manuprāt, man vēl ir bilde. Es esmu likusi un tas bija diezgan šausmīgs man dzīves periods. Un, tieši tādēļ, kad es iekšēji ļoti, ļoti, ļoti slikti jutos, man visu laiku likās, ka man vajag būt tievākai. Un jo vairāk es centos būt tievāki, jo vairāk es apēdu tīri uz tā stresa pamata, ka es nespēju būt savā ķermenī. Jā, patiesībā es tagad tā runāju un domāju, man bagāža patiešām ir milzīga, ko es esmu nesusi. Bet, jā. Tev ir šodien atbilde uz jautājumu izejot šai pieredzēt cauri, kā pieņemt un iemīlēt sevi? Man ir iegāršs šis jautājums. Tāpēc, ka viņš ir visur. Un, es zinu to, ka nav iespējams sevi pieņemt un nav sevi iespējams iemīlēties, nezinu, kāda es esmu. Ja tas ir tāds nākošā maska man virsū, manai sejai, kad es tagad sākušu sevi mīlēt, tad reāli tam neticu. Es ticu tikai tam, ka jo vairāk es uzmanības veltīšu sev, un tas var būt tik primitīvi kā 15 minūtes dienā, kad es esmu vienkārši klusumā bez 5 līdz 15 minūtes, var arī, protams, ilgāk, bet es esmu ar sevi, es sāku saprast, kas ar mani notiek. Es ieraugu sākumā, protams, tās šausmas un to nekārtību, kas tur ir. Es dodos, piemēram, pēc palīdzības, ja man tāda ir nepieciešama, ja es jūtu, ka es netikšu pati galā. Un man šķiet, ka tas tie ir jau pirmie soļi sevis pieņemšanā un iemīlēšanā. Un tā pateikt, nu, es tagad sevi mīlu. Es nekad to neesmu darījusi, un tas tā nenotiek. Tas atkal tāds ilgstošs process. Un atkal gribas tādu ātru recepti, kā to izdarīt, bet nav. Un jo vairāk es sevi ņemšu vērā, jo vairāk es ar cieņu pret sevi izturēšos, jo vairāk es būšu iejūtīga pati pret sevi, jo
labāk es arī jutīšos savā ķermenī, un man šķiet, ka tā, nu, ka tā ir tāda mīlestība. Un mīlēt sevi, man liekas, ir tāds cieņpilnu attiecību veidošana ar sevi. Tas ir process, tas ir ikdienas izvēle. Vai es atkal darīšu to ar sakostiem zobiem, ko es tiešām ļoti, ļoti nevēlos, vai es tomēr pastāvēšu par sevi un izdarīšu tādu izvēli, kas iespējams man biedē, bet es zinu, kas man nāks par labu. Un tā atkal ir, man liekas, mīlestība pret sevi, kas sevi ņem vērā. Tu sociālajos tīklos dalījies, ka tu arī divas reizes esi piedzīvojusi mūsdienās tik populāro izdegšanu. Jā, man liekas, ka vairāk nekā divas, jā. Tu vismaz dalījies ar divām. Kā pamanīt tos mazos signālus, kas norāda uz to, ka šāda izdegšana varētu tuvoties? Un kas ir tās lietas, ko mēs varam sevis labā darīt jau šodien, lai to nepiedzīvotu? Jā, es pēdējo reizi izdegu tagad pavasarī, pagājušā pavasarī, kad es jūtu, ka es biju aizrāvusies ar savu darbu. Un tas balans starp darbu un atpūtu, viņš, tur nebija nekāda balansa, tur bija darbs mājas un vēl kādi citi pasākumi bez laika sev. Bet tad, kad tie signāli varētu būt konstants nogurums, neapmierinātība ar sevi, ar citiem, dusmu uzplaiksnījumi, tāda patiesībā tāda vispārēja neapmierinātība ar sevi un ar citiem, ka tu saproti, ka tas vienkārši vairs, nu, tā kā vairs negribas, bet es visu laiku saņemos un eju un daru un atkal viss man nepatīk un viss man neapmierina, bet es atkal saņemos, eju un daru. Un man liekas, nu, kad pat tas pat nav vairs signāli, bet tā jau varētu būt pati izdegšana, bet nu atkal atbild ir līdzsvars starp darbu, starp ģimeni, starp mājām, starp laiku arī sev. Un man šķiet, ka ļoti labs veids, kā neizdegt, ir sākt patiešām rūpēties par sevi, saprast to, kas man patiešām ir vajadzīgs šobrīd. Un atkal te var nākt talkā šīs 15 minūtes dienā, kad es esmu klusumā. Tā ir tāda kā tāda iekšēja telpa, kurā es satieku sevi, es saprotu, kā es patiesībā jūtos, kas ir tas, ko es patiesībā vēlos, un ko es šodien darīšu, lai kaut ko no tā realizētu. Jo mēs izdegam tad, kad mēs ilgstoši neklausamies iekšējos signālos, iekšējās sajūtās, iekšējās vēlmēs. Mēs vienkārši darām to, kas mums ir jādara. Un jā, apkārt patiešām ir tāda ļoti nepalīdzoša vide šajā visā, kad, ja tu esi čaklis un darbīgs un ļoti aktīvs, tu tiec uzslavēts, un ja tev nevajag atpūsties un tu guli 5 stundas naktī, wow, varonis tu esi, un tu paspēji vēl šito izdarīt, bet tie savukārt, kas pasaka, zini, es šodien vēlos vienkārši pagulēt uz dīvānu, vai es regulāri gribu pagulēt uz dīvānu, liekas, nē, tu gan slimces. Nu tā, tas ir sabiedrība, diemžēl, šādas uzskatas mums arī iedod un palīdz uzturēt. Tā kā priekš manis atslēga ir šīs 15 minūtes dienā, protams, ne vienmēr to sanāk, bet ja es jūtu, kad ir pārāk liels jau stress un pārāk liels ritenis iegājies, tad es tomēr atvēlu tās 15 minūtes un vienkārši katvai paelpoju, paklausos elpā, un tas saprotu, nomierinos un es saprotu to, ok, kādas lietas var atmest, kas ir par daudz un kas ir mans prioritātes. Es atkal lasīšu. Skatos uz sevi un man šķiet, ka esmu tik ļoti mainījusies ārēji. Un gribas ticēt, ka šīs fiziskās pārmaiņas vaibstos kustībās izskatā liecina vien par to, ka šis lielais psiholoģiskais darbs, ko esmu ar sevi veikusi pēdējo 2 gadu laikā, ir bijis pamatīgs un uz palikšanu. Kas ir tas, no kā tu esi gribējusi vienmēr tikt vaļā vai atbrīvoties? Un kas ir vēl tie soļi, ko tu jūti, kas tev vēl ir jāveic, lai sasniegtu to līvu, uz kur tu tiecies? Tas izklausies pēc tāda perfekcionismu, kas ir manī.
Zini kā, ja vēl kādu laiku atpakaļ, es patiešām gribēju atbrīvoties no kaut kādām lietām, kas man sevī nepatika, tad šobrīd tas, ko es dāru un kādā veidā es veidoju savu ikdienu, es mācos sadzīvot ar to, kāda es esmu, un izstrādāt tādus instrumentus, kādā veidā es varu tikt galā ar sevi, jeb kā es varu sev palīdzēt. Piemēram, kaut kādās stresa situācijās, kas saprot, kas kļūst ļoti, ļoti haotiski, un prāts man atslēdzās, kā es saprotu, ka tā ir kaut kāda mana īpatnība, bet es necenšos no tā vairāk atbrīvoties, jo man tas agrāk ļoti nepatika. Tagad es sameklēju un atrodu instrumentus, kādā veidā es ļoti ātri varu savākties. Piemēram, vai kas man palīdz savākties. Un pašlaik, tāpēc man zini, man gribētos teikt, nē, es negribu atbrīvoties. Es gribu vairāk izstrādāt tos instrumentus, kā ar sevi, tā kā tikt galā, kā sevi. Jo man tāds, šobrīd notiek tāds turpinās, tas tāds sevis iepazīšanas process. Un es sevi redzu ļoti bieži tādu, kādu es patiešām negribētu redzēt. Bet es saprotu, ka tas ir tas, kā es esmu. Es varu turpināt izvairīties no tā, censties atbrīvoties no tā, bet tas būs tikai tas liekas laika tēriņš. Es labāk to, ko es daru, es meklēju veidus, kas man palīdz atpakaļ ātrāk savākties, kas man palīdz atjaunoties, kas man palīdz dzīvot. Tu ikdienā daudz strādā ar sievietēm un skatoties uz to, cik aktīvi tev sievietes arī raksta sociālajos tīklos un lūdz padomu. Es domāju, ka tu jau esi spējusi šo gadu laikā izdarīt kaut kādu novērojumu par tām varbūt tipiskajām sieviešu problēmām vai kļūdām vai tiem ieradumiem, ar ko mēs ikdienā varbūt bremzējam to savu laimes sajūtu. Jā, un tieši tādēļ tapa šīs pirmās kārtas mīl sevi. Man šķita, ka tā ir tāda lieta vairāk tipiska man, bet tad, kad es arvien vairāk sāku dalīties ar šo tēmu, sociālos tīklos es sapratu, ka atsaucība ir milzīga, un es sapratu, ka tā ir ļoti aktuāla tēma. Sākumā gan es sāku vairāk runāt par mammām, par to, ka laimīga mamma ir laimīga bērni, nevis otrādi, nevis laimīga bērni ir laimīga mamma. Un es sapratu to, ka sievietes ir tik ļoti, ļoti izslāpušas pēc tādām rūpēm, pēc tādām patiesām rūpēm par sevi. Ir tik ļoti noskrējušās, ir tik ļoti, bet arī sievietes, kurām nav bērni, ir tik ļoti noskrējušās, ir tik ļoti tādā atopas tādā vāveres ritenī, un, protams, kas beidzās ar izdegšanu, bet ne tikai beidzās arī ar depresijām, ar taču veģetatīvām distonijām. Katra otrā sieviete atnāk ar šādu sūdzību, beidzās ar psihosomātiskām saslimšanām, kad sieviete ir tik tālu jau sevi nospiedusi un izspiedusi, kad nekas cits neatliek kā ķermenim vienkārši sākt slimot. Un citam tas ir vieglākas saslimšanas, bet citam reāli smagas tās saslimšanas. Un tas viss ir, protams, es nevaru teikt, ka tikai šie faktori ietekmē, bet šie faktori rada labvēlīgu vidi šo slimību attīstībai. Tā kā šī tēma, kas noteikti, man liekas, ir ļoti, ļoti aktuāla, ir šīs te rūpes par sevi, bet rūpes par sevi nevis kā vienkārši silta vanna vai forša grāmata vai filma, bet rūpes par sevi tādā ziņā, ka, ja es gribu paraudāt, es atļauju sev paraudāt. Ja es gribu pateikt nē un nospraust robežas, patiešām tu atļaujos, ja mācos to darīt, lai parūpētos par sevi. Ja es nevēlos kaut ko darīt, es patiešām saņemu to visu drosmi un meklēju citu virzienu, kur doties un kā radīt šos apstākļus sev patīkamākus. Un manuprāt, kā es arī vienmēr biju man raksta daudz vairāk par rūpēm par sevi kādu laiku atpakaļ, es vienmēr teicu, ka terapija arī ir viens fantastisks veids, kā es varu parūpēties par sevi,
Jā, sākumā man šķiet, ka tas nav patīkami, tas ir sāpīgi, tas ir ilgi, tas ir ķēpīgi, tas ir dārgi. Bet ilgtermiņā es saprotu to, ka bet tās ir tādas īstas rūpes par sevi. Nevis uzreiz iedot to kūciņu, kuru uzreiz gribas apēst un vienalga, kas būs rītdien, bet saprast, zini, kūciņu pagaidīs. Es izdarīšu kaut ko priekš sevis tādu paliekošu un pēc tam es varēšu ar to arī baudīt. Paldies tev liels par šo sarunu. Paldies, Laura. Paldies, ka tu atradi laiku, atnāci, padalījies savā profesionālismā un arī savā privātajā pieredzē, kur man vienmēr fascinē un aizrauja, ka cilvēki spēja būt ļoti atklāti, arī varbūt par tēmām, par kurām bieži vien cilvēki izvēlas nerunāt. Jā. Paldies tev par to, jo caur citu piemēru mēs spējam varbūt arī kaut kā atrisināt vai palīdzēt paši sev. Es novēlu, lai tie projekti, ko tu ar vīru esi iecerējusi, bet par kuriem tu vēl negribi runāt, lai tie Jā. Noteikti piepildās. Paldies, es arī ļoti ceru. Mēs gaidīsim rezultātus, augļus, ar kuriem es ceru, tu padalīsies arī savos sociālajos tīklos. Paldies tev par to, ko tu dari. Un galvenais, kas man šķiet vērtīgs, ka tu esi kļuvusi par tādu savā ziņā bezmaksas psihoterapeitu vismaz mums sociālajos tīklos, jo ļoti daudz meitenes, varbūt sievietes, kuras nav saņēmušās aiziet pie profesionāļa, viņām ir iespēja tev uzdot jautājumu un saņemt ļoti vērtīgu atbildi. Un mans galvenais novēlējums tev ir, lai rūpējoties par citiem, tu neaizmirsti arī parūpēties par sevi. Paldies, tas noderēs. Paldies. Paldies, Laura.